Lai veicinātu aizbraukušo iedzīvotāju vēlmi atgriezties Latvijā, Zemgales plānošanas reģions organizē konkursu. Tā laikā tiks noteikta pašvaldība, kur saņems līdzfinansējumu kādu jaunu uzņēmumu izveidei, vai arī veicinās kādu augsti kvalificētu speciālistu atgriešanos Latvijā. Tematu turpina Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Valsts līdzfinansējumu no 2024. Līdz 2026. Gadam paredzēts piešķirt uzņēmumiem, kas rada jaunas darba vietas, vai emigrantam, kurš ir kā darba ņēmējs vai uzņēmējs. Summas vienai pašvaldībai varētu būt no 3000 līdz 240 tūkstošiem eiro. Tie pamatkritēriji, protams, lai ir pašvaldībā uzņēmējdarbības kāds speciālists vai struktūra, tas ir tā kā obligātā prasība, tad ir līdzfinansējuma apmērs, kas ir atkal būs viens no būtiskajiem faktoriem, kad tiks izvērtēti šie pieteikumi. Piešķirto naudu varēs izmantot, piemēram, pamatlīdzekļu iegādēji kādai jaunai ražošanas līnijai, algām vai sociālajām iemaksām. Tieši, lai piesaistītu remigrantus augsti kvalificētus, ja, teiksim, varbūt Latvijā viņi nespēja, uzņēmēji nespēja sniegt tādu šo te algas līmeni apmēru kā Eiropā, tad varbūt, kad ar šādu te konkursu palīdzību atkal uzņēmējs var piesaistīt tieši. Viens no šādiem remigrantu atgriešanās veiksmes stāstiem ir dobelnieks Kaspars Elārds, kurš 2008. Gadā nolēma pamest Latviju. Viņš devās uz Nīderlandi, domājot tur palikt vienu uzgadu. Un tā es tur sāku kā parasts aparātstrādnieks pie zāļa. Trijos gados jā, es izaugu līdz iepirkšanas pārdošanas līdz menedžerim. Tad 2016. Gadā nolēmu atgriezties Latvijā, jo redzēju, ka tādā uzņēmumā nākamais solis, par ko es varētu kļūt, bija tikai uzņēmuma vadītājs. Izmantojot visas iegūtās zināšanas Nīderlandē, viņš tās pārnesa uz Latviju un dažgad laikā izveidoja perspektīvu kokmateriālu ražotni, nodrošinot darba vietas steju 50 darbiniekiem. Kā vienu no galvenajām problēmām remigrācijas jautājumā, kas par Zelērts saskata tieši dzīvesvietu trūkumu, kas jārisina jau pašvaldību un valsts līmenī. Darbu, es domāju, ka Dobeles uzņēmēja nodrošinātu daudziem. Bet jā, tas ir, kur viņi paliks, jo lielākā daļa, kur ir aizbraukuši, ir bez dzīves vietas. Pie tam, viņa prāt, tas ir laika jautājums, kad lielākās pilsētās vēl straujāk ieplūdīs darba spēks no trešajām valstīm. Aizbraucot uz Rīgu, paliekot ar ģimeni viesnīcā, ja man brokstīs, es papras lūdzu kafiju, viņš sāk ar manīm runāt angliski. Man jau liekas, ka jā, kaut kas te nav kārtībā, ja mēs Latvijā nevaram viesnīcā nodrošināt latviešu darba spēku. Kaspars gan lēš, ka daļu aizbraukušo Latvijā neatgriezīsies nekad, taču var censties, lai valstī dzīvojošie nebrauc prom. Pērn ar emigrantu koordinātoru palīdzību Zemgales reģionā atgriezās 97 cilvēki, bet visā Latvijā 600, bez koordinātoru palīdzības vēl vairāk. Tikmēr pieteikumus remigrācijas atbalsta konkursam var iesniegt vēl līdz 5. Oktobrim. Diāna Aboltiņa, Igors Paļižājevs, Mikos Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.